Gluži kā dzeltens paklājs uzplaukuši pirmie pavasara ziedi pie Platonas pagasta Lielvircavas daudzdzīvokļu mājām. Jau 20 gadus tiem ir pavisam citāda – brīvības smarža. Ilgadējie pagasta darbinieki brīdi, kad tika saņemta ziņa par neatkarības atjaunošanu, vēl šodien atceras tikpat spilgti kā toreiz. Patiešām to es izjūtu to dienu kā lielu svētkus un kā satraukumu. Patiešām prieka asarām acīs. Pati dzirdot to paziņot par radio, es skrēju pie savas draudzenes. Pārjautāt, vai arī viņi to ir dzirdējusi. Vakarā tolaik mums bija knapi 30 gadi. Mēs satikāmies, lai draugu pulkā apspriestu šo ziņu un tiešām arī priecātos. Ļaudis atmin, ka vēl pirms neatkarības atjaunošanas vecajās dzirnavās paslaps notikuši tautas frontes sapulces. Šodien šeit pat blakus dejotāji bez obligātajām nodevām citu tautu dejām auž latviešu tautas deju musturs, kuros ierakstīt ticība, cerība un mīlestība pret savu dzimto zemi. Tikai aiz svētkiem stāv ikdiena, kas ir daudz sūrāka, nekā to varēja iedomāties pirms gadiem 20. Nu, ziniet, nu, prieks jau ir, bet... Nu, jūs jau paši ziniet, kā ir, kādi tagad mums ir apstākļi. Pensionāriem ir sevišķi ļoti grūti iet. Pirms 20 gadiem es vēl biju maziņš, es vēl to neapzinājos. Un tagad ir tā kā ir. Tomēr, lai gan daudz jaunieši savu dzimto vietu jau pamatuši, ciematā vēl ir skola, ir jaunās ģimenes, kas ļāvušas saglabāt nevien tautas tradīcijas, bet arī ticību labākai nākotnei.